Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā pēdējā laikā pieredzēto nelegālo migrantu pieplūdumu no Baltkrievijas, Polija vēlas pastiprināt robežas aizsardzību, uz robežas ar Baltkrieviju izbūvējot pamatīgāku robežu žogu, nekā tas tur ir šobrīd. Tā ir paziņojis Polijas iekšlietu ministrs Marijuš Kaminskis. Gan par migrantu krīzi, gan arī par pašreizējo COVID-19 situāciju Polijā šorīt mums uz sarunu pievienojas Polijas vēstniece Latvijā Monika Mihališina. Labrīt! Labrīt! Sāksim ar COVID-19 tēmu. Mēs redzam, ka Latvijā šobrīd strauši pieaugums, arī strauši stacionēto pacientu skaits slimnīcās. Kāda situācija pat labam ir Polijā ar COVID-19 izplatību? Nu, mums arī, protams, aug tāpēc, ka mums ir rudens un mēs vienkārši sastopāmies ar šo situāciju. Vienmēr augstāk ir te visas infekcijas, arī COVIDs rudenī. Pagājušajā dienā mums bija 3000 jauni inficēšanas gadījumi, bet kas ir labs, mums nav aug tik atri. Un es domāju, ka tas ir diezgan sakarā ar to, ka mēs gandrīz jau puse no Polijas sabiedrības ir vakcinējušies. Un te cipari, protams, Polijā ir dusti neatšķirīgi no citām valstīm, tāpēc, ka mēs esam arī daudz vairāki. Tad mums jau miljoniem iet te vakcinētie cilvēki, bet arī nav tik grūta situācija arī slimnīcas. Tagad mums ir viena trešdaļa no gultām, kas ir paredzētam tam COVID situācijām, un arī viena trešdaļa no respiratoriem, kas ir veltīta tieši tam COVID-am. Mēs varam pateikt, ka, protams, krīze ir, bet nav tā tik kritiska situācija. Joprojām situācija šķiet kontrolējama, no jūsu teiktā. Bet sakiet, lūdzu, kā ir ar dažādiem epidemioloģiskās drošības pasākumiem, ar ierobežojumiem, kas pat labāk ir spēkā Polijā? Nu, protams, ka visur Eiropā mēs iekšā veikalos un citos citās vietās, kur cilvēki pulcējas, mēs nesam maskas. Protams, ka nu, mums ir divu, tā kā visur Eiropā, divu metru attālumā. Ja mēs pulcējamies, tad var tikai atļauties bez maskām ārā. Gandrīz tādi paši noteikumi, ka visur, protams, mēs arī koncentrējamies, lai kontrolēt to vakcinēšanu ar certifikātiem. Tad mēs piemērojam visus tos veidus, kas ir arī plašāk Eiropā. Starp citu, jātais Latvijā diezgan skaļas ir tās antivakseriem vakcīnu skeptiķu balsis, diezgan daudz ir arī dažādas viltus informācijas sociālajos tīklos. Kā ir Polijā? Diemžēl mums arī ir tā problēma, varbūt netik stipri izteikta, tāpēc, ka mums tomēr nav tik liela ietekme no austrumu puses, mums neviens tur negrib Sputniku vakcinēties, bet tomēr tas skepticisms ir, un arī Polijas valdība mēģina pārliecināt cilvēkus un arī cīnīties ar to dezinformāciju, kas, protams, es domāju, ka vislabākās veids vispār tas ir tā, ka cilvēki skatās apkārt un redz, ka patiešām no tās slimības cilvēki mirt. Un tas ir arī vairāk izteikti tagad rudenī. Un es domāju, ka tas arī ir tāds piemērs cilvēkiem, kur liek arī pārdomāt par to, ka tomēr tas vīrus eksistē un vajag arī sargāties. Es domāju, ka tas ir katra cilvēka izvēle, bet tomēr valdība arī, protams, grib pārliecināt cilvēkus ar visādiem veidiem un arī skaidrot vispār, cik bīstamā un visai sabiedrībai, ne tikai katram cilvēkam ir tā slimība COVID. Jā, no austrumu puses gan ir cita ietekme. Šobrīd mēs varētu runāt par nelegālo migrantu pieplūdumu no Baltkrievijas. Mēs zinām, ka tas skar gan Latviju, gan Lietuvu, gan Poliju pēdējo mēnešu laikā. Cik daudz migrantu ir centušies šķērsot Polijas-Baltkrievijas robežu šajā laikā? Tagad mums jau ir
no pašā augusta sākumā mums vispār medīnāja 16 tūkstoši nelegālo migrantu. Pašā septembrī tas bija 7,5 tūkstošiem. Un, no, protams, tas tā kā... Tas ir acīm redzams un skaidri, ka tas nav tāds dabisks cilvēku ieplūdums. Arī tas nav no emigranti, kuri beg no kādas konflikta zonas vai tik apspriesti, bet no, tas ir tā kā mēs skaidri zinām. Un tas arī tika paziņots no Ursulas von der Leyenas, ka tas ir vienkārši hibrid uzbrukums no Baltkrievijas, un mēs to arī uztveram kā hibrid uzbrukumu un arī cīnāmies ar šo situāciju kā ar hibrid uzbrukumu. Jā, nu tas ir ļoti tāda sarežģīta situācija, ar ko mūsu valstīm šobrīd nāks saskarties. Bet nu, arī ļoti tāds būtisks temats, ar ko Polijas vārds pēdējā laikā ļoti skaļi ir izskanējis ziņu virsrakstos. Polijas konstitucionālais tribunāls pagājušajā ceturtdienā lēma, ka daži Eiropas Savienības līguma panti nav savienojami ar Polijas konstitūciju. Tas, nu, tādu zinām, krīzi raisa blokā. Dažādos komentāros parādījās pat tāds... Tāds termins kā poll-exit, atsaucoties uz Brexit, bet savukārt Eiropas komisijas prezidenta Ursula von der Leyen raida signālus, ka var tikt sākts arī jaunas pārkāpuma procedūras pret Poliju, par Eiropas Savienības tiesību normu neievērošanu. Mm-hmm. Ielās izgāja daudz cilvēku, protestēja starp citu arī Polijā pret šādu notikumu attīstību. Ko tad tālāk Polija darīs? Nu, tur nav ko teiktu atklāti, tur nav ko darīt. Tas ir ļoti parasta lieta. Vispār varbūt sāksim no tā ļoti skaļi dzirdama vārda pēdējā laikā poll-exit. Vakar bija diezgan tāda plaša sēde mūsu parlamenta un uzstājās arī mūsu premjerministrs Mateuš Moravieckis, kurš teica ļoti atklāti un skaidri, ka tas poll-exit, tas ir tas vārds, un es tagad citēju, ka tas ir rupšmelojums. Ja, no, rupi meli. Rupi meli no opozīcijas puses, un patiešām ir tā, ka neviens tu ne Poliju valdībā, ne valdoša partija nerunā, vispār nedomā par to, ka, lai izstāties no Eiropas Savienības. Tas patiešām ir tāds instruments, kuru izmanto galvenokārt opozīcija. Protams, bija tas arī manifestācijas, es nezinu, vai to var nosaukt par manifestācijām, bet no, izgāja cilvēki uz ielām, bet izgāja arī tie, kuri ir par to, ko tagad dara Poliju valdība. Bet no, nerunājot par to, teiksim, no tādu, es teiktu, ka varētu vienmēr skatīties uz to politisko kontekstu un to, uz to tādu politisko cīņu, kas ir visu laiku notiek tomēr Polijā, un tas bija arī skaidri pateikts no opozīcijas puses, ka cīnīsies ar ielu un ar zeme. Ulica i za granica. No, tas ir diezgan skali bija un izteikti pateikts, un tas joprojām turpinās, bet runājot par to spriedumu, nu, tur tā emocionālā reakcija no, gan no Ursulai von der Leyen, gan no Eiropas komisijas puses ir, nu, mums diezgan tā, es neteiktu divaini, bet no, mēs esam pārsteigti, tāpēc, ka tas nekas jauns. Gan Vācijā, gan Itālijā, gan Danijā, gan Romanijā, vispār ir daudz, ļoti daudz Eiropas valstis, kuri vispār tādu pašu lietu apsprieda. Nu, šos konkrētus jautājumus, bet arī sprieda par to, piemēram, Vācijā par tiem obligācijām, kas bija iepirktas no Eiropas puses. Un tur arī nolēma, ka konstitūcija
konstitūcijā ir tas galvenais akts. Un nekādu tur pretestību, nekādu reakciju nebija. Un es nezinu, kāpēc Polijai tieši vispār ir emocionāls uztraukums par Poliju noteikti savā ziņā apliecina arī to, cik nozīmīgi tomēr ir Polija kā Eiropas Savienības dalībvalsts. Mēs liksim šodien punktu šai sarunai. Protams, daudz būtisku tematu, robežu drošību viens no tiem. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu šorīt. Šorītā mēs sarunājamies ar Polijas vēstnieci Latvijā Moniku Miha.